Jo, jo, es stāvu stingri savā vietā, mani nerausti nedrīkst. Zdarovi. Viņš griežas! Nokavēja tā. Ai! Viņš griežās sev, meču! Laurīt, emocijas! Nē, pagaid! Dāv man piši nūdāt. Es jau pastītē. Nu kā, es riteņu nevaru, es jau pa viens pats viņam riepu pārspidzināt. Nu? Es neko nenoskatu. Stum! Es nezinu, kur man jāstum šito vai šito. Un es vēl ielīmēju, tip tur pieķiet ārā, sagriez veco kameru un uzlīmēju, lai es pieķiru. Mums labi, ļoti kā būs gan virsū. Tā kā uši. Jā, pēc degvēles smaržojas. Tu toši saliki pareizi? Lajā. Tu toši, nu, ne, tu toši. Jā, tu toši un tikko samainīji vietā, vai tu uzliki atpakaļ tā kā bija. Es nemaz neskatījos. Davai, no šķiet vienkārši tuvo kaut ko atkal. Nu Tomi, priekšā pirkst! Samainamies vietā. Nāc pietur hamus. Vai, gadais noņemties. Labi. Nē, nē, nāc pietur hamus. Piedodēt, piedodēt. Es negribu nevadējis. Viņš jau nervos. Nē, nē. Davai, izturēšu. Man liekas, ka šitas nav īstais. Tu iedomā parādi, es zinu, kā bija iepriekš. Šitā bija augšā iesprausta. Pilnīgi sausa. Pagriez viņu. Pagriez aiziet. Nē, nē, viņa ir pilnīgs. Vajam sevi nostāt. Lūpas. Aiztais muti. Paldies, Laurī. Tur kamutas, brīt. Nē, tu uzlika tāpat tās atskrūjās. Jā, tāpat uzlika. Kam negadāk? Kā var to pašu uzlikt? Salki, tu kā noņēmi un salika tieši tāpat tās kā bija. Kā var būt? Jā, jāpaprast, kurā... Nu, var mēģināt. Kurā reizi tu jau to saki? Nu, nezinu. Kā pagaidi. Man starters jāpaņem ir. Labi, pamēģināt sākumā bez. Esi vēls? Jaunais aķis? Bre, ko viņš tik teica, viņam ir labs aķis. Ar tu redzēji, ka kupēja viņu lec? Ir degviela. Degviela mums ir. Ok, starters ar tur būs. Pagriezi! Hei, Laurīt! No ko es teiktu? Uz darbu nav jāiet! Zarkanais darbu! Viņi nav piebilti uz galvas. No, tad davai, proties, jobbūt. Nu, jau silts. Nu, tas ir augsts vēl. Nu, pietūrās. Tu nopietni! Sīr man, viss sīr! Tā ir tas krīvi. Es man liek vairāk par Lauru priecājās. Jā. Lauru tikai tagad tāds dolāriņa acīs, bet cik vēl aiziet, lai saraku lētu tehniskā un viss pārējais. Nē, tieši īguma. Tagad ir pīnots. Bez skatu braucot, esmu 5 eiro sotpita. Jā, izskrāvēs spola pirmē. Kur 10 muciņi, Laurīt? Jā. Izrādās, ka viņš pat viņu pievilcis. Mēs kaut ko ir pievilcis. Man viss gatavs, viss gatavs! Oji, b***ēk, es ar pirkstiem pieskrūvēju!
Tad nu, bija 16. jūnijas diena pirms manas dzimšanas dienas. Nu bija tiešām pēdējais laiks, ka vajadzētu BMW sākt līdz galam kopā un braukt uz tehnisko skatu, lai dabūtu uzlīmi logā. Bet joprojām vēl bija daudz kas jāizdara, tādēļ vēl viena nakts negulēta, ir 5:30 no rīta, ieskrienam atpakaļ iekšā mājā pagulēt kāds 2-3 stundiņas, ejam atpakaļ ārā un skrūvējam BMW līdz galam. Nu ko? Pirmo reizi es pats startējuši mašīnu. Tas viss būs labi, jo es biju noņēmis nost. Noņēmis nost ieplūdes kolektoru, jo mums kaut ko starters čokarējis, bet tagad viņš kaut kā griež atkal. Un nomainījām vienu sensoru, celkām visu atpakaļ. Iečupasim visu labi. Ir atnākusi tā man lielā gandarījuma sajūta, ka mēs taču tomēr esam piedarbinājuši BMW un nekas traģisks nav noticis. Viss taču ir ļoti labi un pienāk vakars. Savas vairākas stundas esam pavadījuši zem BMW, lai reika mums netecētu. Izolējuši pilnīgi visus vadus, cik vien iespējams varam. Uztaisīju šo papildus paplāksni starp downpipe un spolēm. Visādi daudzi sīkumiņi, ko bija reāli jāizdara. Un tad jau vakarā darbinājām vēlreiz iekšā. Un, kad mēģinājām likt pirmajā ātrumā, tomēr mums kaut kas joprojām nebija. Un tas bija joprojām sajūgs. Ir 16. jūnija vakars, rītdien ir 17. jūnijas. Tas bija mans mērķis 17. jūnijā dabūt to skati. Tad, nu, pateicoties maniem draugiem, kur nu bez viņiem, viņi ir sarunājuši, ka rītdien jau 17. jūnijā no rīta vedīsim BMW uz garažu un palīdzēs man dabūt to sajūgu. Tad, nu, tas vienkārši bija pasākums. Nu, paša rīta līdz pēcpusdienai. Es nespēju, man liekas, saskaitīt, cik reizes skarbi ņemta nost, bet mēs esam pie šī rezultāta. Nu, dāmas un kungi, mēs skatu šodien nedabūjām, bet man mašīna brauc. Braucam mājās un salikt līdz galam. Vajag salikt bumpers un pavarotņikus. Priekšā man nekā nav. Jā, nu šodien bija labs piedzīvojums. Nezinu, vai tas bija labs. Noteikti tas nebija baigi labs. Jautrs. Jo... baigās ar maģēli īstībā. Stup. Bet nu jā. Vēl daudz naudas jāiztērēt sev. Jā, lai arī mēs nesasniedzām to mērķi 17. jūnijā, tad nu mēs braucām rītdien, 18. jūnijas. Mums vajag skati. Tur nav izvēles. Nu ko, esmu skatē un šis ir vienkārši pilnīgs skrējiens. Ja vien jūs zināt, un ja es paspētu kaut ko iefilmēt, būtu baigi forši, bet tādā ziņā skati čeki jau skatās uz mašīnu. Un jāizbrauc ārā un jādod tālāk. Jāskrien. Es ceru, ka beigsies man šis tās pierienas maratons šodien. Un tad jau nākamās nedēļas man ir atviļinājums jau. Un varēsim arī normāli papilmēt, nustaisīt kādus vlogus un saklikt iekšā vairāk materiālu. Beidzot būs bišķiņ mierīgāk. Kaut kā tā.
Nu ko, tehnisko apskati mēs esam dabūjuši. Protams, uz mēnesi vienīgais, jo vēl daudz sīkumu, ko jāizdara, lai vispār dabūtas gadu. Nu, īstenībā, ja tā padomā, varēja būt daudz trakāk, kā jau šurka, zin kā. Bet mēs esam dabūjuši skati. Un, nu, ko mēs te motoru telpā vispār esam sadarījuši? Notinuši visu ar termoizolāciju, kā jau mēs pirmīt redzējām iepriekšējā vlogā. Salikuši visu ar termoizolācijas lentu vakuuma trubus. Paņēmuši vēl pielikuši klāt vēl termoizolāciju priekš visiem vadiem. Šo mēs pašlaik esam nostiprinājuši, bet šis izskatīsies daudz labāk, kad mēs būsim izdomājuši līdz galam, ko mēs ar šo visu pasākumu daram. Uztaisījuši to paplāksni, ko es stāstīju jums iepriekšējā vlogā arī, ka mums vajag to karstumu izolēt no spolēm. Tādēļ mēs dabūjām no Jāņa Kravaļa, kurš mums regulēs arī mašīnu. Atkal paldies viņam. Dabūjām alumīniju plāksni, kur aizbraucām uz tepat Salspilī, salocīt viņu pāris līkumiņiem, izurbām divus urbumus un pieskrūvējām klāt. Tad nu, mums te ir izolācija, mums ir raģiks, TDS raģiks, kuru mēs neprādījām, kā mēs viņu uzlikām, bet par sakot ir tā, ka abas puses ir drusiņ jāmodificē tur lejā, jo viņš ir platāks nekā oriģinālais 2.8 benzīna raģiks. Un ja tu viņas mazliet tur pagraizi, tad viņas smukti iekrīt iekšā un ar viņu var tā forši arī lietot. Līdz ar to tam arī vajag mums izplašanās trauku. Ieskrējām, ieķērām interkārā arī jaunu izplašanās trauku. Uztaisījām divas vītnes blakus glāzei un pieskrūvējām uz divām skrūvēm. Un tad ar trubu palīdzību vienkārši viņš nostiprinājās pats savā vietiņā tādā ziņā. Un viņš neko baigi nekustās. Nu jā, tad viss intercooler trubas, protams, ir ar V-bendiem savilktas, pieliks blow-offs. Nu, un kaut kā tā, nu, kā jau jūs varbūt ievērojāt, ja ievērojāt, nu, nu, protams, arī ir pielikts arī smoky uz divām skrūvītēm elektriskais buskontrols, kurš mums ir vajadzīgs, lai regulētu to visu spiedienu. Un varbūt, ja jūs ievērojāt arī to, ka man ir īstenībā cits wastegates. Es iepriekšējo wastegate pārdevu to ķīnietu, iegādājos oriģinālo turbosmārtu 50-nieku, kurš tagad mums ir virsū. Jā, tas arī nebija tāds lēts pirkums. Nu, un vārdu sākot, jā, nu, šķiet, ka varbūt maz izdarīts, bet visumā, lai visu šito pasākumu saliek, tas prasīja diezgan daudz spēku tomēr. Nu, un, ja jūs domājat, kas notiek ar to plusa kasīti, kurš ir pašlaik šitajā stūrītī, man pašlaik ideja nav vēl cita, kur viņu īsti nolikt, līdz ar to esmu nolicis maksimāli viņu stūrītī, un pašlaik viņš tur arī turās, un pašlaik līdz šim brīdim arī nav bijusi nekādas problēmas, un cerams, ka arī nebūs nekādas problēmas. Nu, no motora telpas ziņas, tas gandrīz ir pa lielam viss tādā ziņā. Nu, jā, kā jūs redzat, spoles ir pilnīgi visi tie plika vadi, kuru vajadzētu vēl izolēt un izdomāt, kā viņus smukti salikt, lai nereagojas. Pliki vadi. Nu, un lai redzētu pilnīgi visus datčikus, tad jau mēs pieslēdzamies pie kompja, caur telefonu. Vēl būs jānopērk planšeta, kur jāieliek konsolē kaut kur. Man bija idejas, ka nolikt kaut kur te apakšā. Nezinu, kā jums šķiet, bet idejas, ka tur, bet līdz tam vēl jātiek. Jā, mēs pieslēdzamies pie kompja, tad jau sākam redzēt visādas foršas lietiņas. Darbinam iekšā. Skaisti. Nu, un tad jau visu elektroniski redzam, pieslēdzoties pie kompja. Kaut kā tā. Paklausieties šitā. Skaisti. Kamera vēl nesāk gāzt, jo to viņam būs tāds labs gāziens. Var sakot, ja 17. jūnijā mēs mēģinājām dabūt to sajūgu, mēs nedabūjām, mēs pašlaik braucam ar 228. stoka sajūgu. Līdz ar to, pirms stendu mums ir jāsačinī mūsu sajūgs, un tur ir vienkārši vaina kaut kur dakšā. Mēs vēl neesam noskaidroši, kas tur līdz galām ir pa vainu. Var sakot, mums vajag tos 13 mm, lai izspiest sajūgu, bet kad tu izspied sajūgu pusceļā, tu jau ar dakšu sākt skarties kurvim, kas ir ļoti jocīgi. Jau sāk pilināt, es ceru, ka tev patīk šis video, noteikti man atstāj kādu komentāru, patīk pogu, un es vēl neesmu iespiedis ar šo mašīnu, es nezinu, kā tā mašīna brauc.
kad tikšu pēc stenda, tad arī iespiedīšu, ja tu man to vēlējies jautāt. Bet, jā, es domāju, ka tuliņ tuvākās dienas brauksim ciemos pie Mārtiņa. Mārtiņa gaida mani. Celsim augšā mašīnu, ņemsim kā atkal kārbu nost un mēģināsim dabūt to sajūgu, jo pēdējā lieta mums ir vajadzīgs sajūgs, lai brauktu uz stendu. Paldies, ka noskatījies un tiekamies jau nākamajā. Cerams, ka kaut kad drīz. Es tā parasti saku, bet noteikti kaut kad drīz. Jā, nu jā. Labsī, čau.